Re, viss ēters ir te! Ar zaļo krāsu iekrāsot ceļu posmi, kur braukšanas apstākļi šorīt ir apmierinoši, ar zilo krāsu iekrāsot, kur braukšanas apstākļi apgrūtināti, jo vietām ceļš ir aplidojums. Ceļa virsmas temperatūra šobrīd svārstās no 0 līdz mīnus 1 grādam, un līdz ar to arī veidojas aplidojums. Tātad šobrīd jau daudz vietu Latgalē ceļi ir aplidojuši, tāpat arī vietām Kurzemē, Saldus apkaimē, Ventspils apkaimē, Talsu un Kuldīgas apkaimē. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas laikā starp mākoņiem brīžiem uzspīdēs arī saule, saulēnāk diena ir gaidāma Kurzemē un Zemgalē. Neliels lietus un slapjš sniegs ir gaidāms valsts austrumos, tāpat arī valsts centrālajā daļā un vakarpusē. Kurzemi un arī Vidzemi sasniegs jauna un plaša nokrišņa zona. Šodien valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļrietumu vējš, kas vakarpusē Kurzemē iegriezīsies no dienvidrietumiem un pastiprināsies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē. Gaisa temperatūra dienā Kurzemē no +3 grādiem Kurzemes vidienē līdz +6, +7 Kurzemes piekrastē. Valsts centrālajā daļā +3, +4, Vidzemē no +1 līdz +4 grādiem, Latgalē gaisa temperatūra ap +2 grādiem. Rīgā dienas laikā būs daļēji mākoņains laiks, brīžiem ir gaidāms neliels lietus, tas galvenokārt dienas pirmajā pusē. Gaisa temperatūra +3, +5 grādi un valdošais būs mērens ziemeļrietumu vējš. Par laikapstākļiem Eiropā, tad lielā Eiropas daļā šobrīd laikapstākļus nosaka anticiklons un galvenokārt Eiropas centrālajā daļā pārsvarā sauss laiks. Savukārt Eiropas dienvidrietumos zemes spiediena apgabala ietekmē plašas nokrišņu zonas šķērso Itāliju, tāpat arī Pireneju pussalā un arī šodien Itālijas ziemeļrietumos, kā arī Korsikā, ilgstošā lietus dēļ vietām izveidojušies arī plūdi. Par gaisa temperatūrām Eiropas lielākajās pilsētās Atēnās +16, līdzīgi arī Romā līdz +16 grādiem, Marseļā +14, Madridē tikai +7 grādi, Lisabonā līdz +15 grādiem. Parīzē +11, Londonā diena būs saulēna +10 grādi, Briselē +7, arī Prāgā +7 grādi, Berlīnē un Varšavā līdz +3 grādiem, Kijevā +2 grādi, Viļņā +2, Tallinā un arī Helsinkos +1, Oslo līdz +6.